Mirkli pirms jaunā mācību gada Madona aizvadīta ikgadējā Madonas novada pedagogu konference. Tā skolotājus iedvesmojot un spēcinot jaunajam darba cēlienam, kas visnotaļ nesolās būt vieglas. Kā it visur valstī arī Madonas novadā trūkst pedagogu, tādēļ jo īpašs prieks bija par jaunajiem kolēģiem. Es pagājušo vasaru izgāju 100 stundu pedagogu kursus un jau pagājušajā gadā izmēģināju, kā ir būt par skolotāju. Man tas ir jauns izaicinājums. Es arī esmu studiju laikā vadījis skārpus stundu nodarbības. Kausa Roberts darbs skolā nav viegls, taču radošs un arī saikne ar skolēnu ir atrodama. Bērni kā bērni, nu, viņiem interesē savas lietas, viņiem mazāk parasti interesē, ko tu viņiem stāsti. Tev ir jābūt mazliet interesantākam par telefonu vai kaut kādām savām lietām, ko viņi grib darīt. Jābūt arī gana stingram, lai viņi saprat, nu, lai būtu kaut kāda zināma disciplīna klasē, bet skolēni jau principā ir nu, zinātkāri, viņi vēlas mācīties, un manuprāt, ja tev ir interesantas stundas, viņi arī nāk un iesaistās un dara visu. Līdztekus tam tika sveikt arī skolotāji, kas pilnveidojuši savu izglītību iegūstot bakalaura vai maģistra grādu, kā arī šogad darbu uzsākušie izglītības iestāžu vadītāji. Ja savā laikā gadus, tiešām 10 gadu atpakaļ, bija konkursi vai pieteikšanās amatiem ar 6-5 kandidātiem, tad šobrīd mēs varējām būt priecīgi, ja piesakās viens vai divi, un kas ir gatavi. Un bija arī konkursi, kas beidzās bez neviena pieteikuma. Un tas ir tāds skaudrs signāls par to, kas ir tas, kas šobrīd cilvēkus, pat labus profesionāļus, nemudina uzņemties. Nu, tik tomēr sabiedrība arī tādu atpazīstamu amatu kā izglītības iestādes vadītājs. Konkursa kārtībā direktors netika iecelts Madonas pilsētas vidusskolai, tā pienākumu izpildi veiks līdzinējā direktora vietniece Arnita Krīgere. Savukārt Kalsnavas pamatskolu turpmāk vadīs ilgadējā skolas skolotāja, kā pati uzsver, sava pagasta patriote. Skolai ir vajadzīgs cilvēks, kas būtībā deg par skolu. Un, protams, man šobrīd ir ļoti daudz izaicinājumu, jo nu, vēl šobrīd arī mums skolotāji nepieciešami ir. Daudz būs jāmācās, jāsaprot, kā lietas strādā, jo iepriekš es biju tikai kā skolotāja, latviešu valodas un angļu valodas skolotāja. Bet mums skolā ir stipra komanda, es domāju, ka noteikti palīdzēs. Zveicinājums teikšu, tā ir tas, ka mums apvienoja bērnu dārzu ar skolu. Tātad, kā sastrādāties, atrast labāko modeli, kā sadarboties tā, lai visi justos labi. Izglītības reforma korekcijas ieviesusi ne tikai Kalsnavas pagastā. Arī Aronas pirmskolas izglītības iestāde ir pievienota Kusas pamatskolai. Lubānas un Ērgļu vidusskolās vairs netiek uzņemta 10. Klase, līdz ar to ar 2025. Gadu vidusskolas status tiks nomainīts uz pamatskolu. Savukārt Lazdonas pamatskolas durvis ar šo mācību gadu ir slēgtas. Redzot valsts politiku kopumā, skaidrs, ka pārmaiņas izglītības sistēmā mūs sagaida arī turpmāk. Izglītības iestāde par sevi jau nav tikai 4 sienas vai ēka kā tāda. Tas konkrētā teritorija atstāja milzīgu ietekmi, un tas ir tas mūsu uzdevums šobrīd ieraudzīt un ievērtēt visas lietas, visus riskus, ko šādi lēmumi var dot. Un līdz ar to tas ir mūsu arī šī gada noteikti nākošo gadu priekšu lielais izaicinājums. Lai arī statistikas dati uzdoto brīdi vēl nav apkopoti, jau zināms, ka izglītojamo skaits Madonas novadā salīdzinājumā ar pagājušo gadu varētu būt līdzvērtīgs vai pat lielāks, jo šogad skolas gaitas uzsāk kupla pirmklasnieku saime. Savukārt pirmsskolā izglītojamo skaits sarūk. Līdztekus tam aktuāla ir arī migrācija, kas visos datos var ienest korekcijas. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RTV.